Alec Kiwi ir omaina. Tas jau ir filmē. Arķi kāds prognozes? Nu, gribētu poķert kaut ko baigu lielu. Last day of the rest of my life, I wish I would have known, cause I didn't kiss my mama goodbye. I didn't tell her. Galvien, tu te ceļiņš par tās jāica, bļu, ne? Nu, bļēt, ceļiņš jābūt iekšā, bļēt, mēs esam tālā. Kāds metrs 300. Esmu skatīs. Jā, tas ir iespēja. Bļāviens. Nepaspēj nogrīt. Bišķiņ druknāks. Jā, šis jau normāls. Jesus.